spiedava. Esiet sveicināti šovā saimnieci meklē vīru. Šodien mēs uzzināsim divas lietas. Kādu ballīti Linitas puiši būs uzrīkojuši Linitai? Un kādā neparastā, sev neraksturīgā randiņā Linita dosies? Vai dieviņa mīļais, mēs laikam esam ļoti garšīgas, saldas un garšīgas, ka uz mums lido šie visi mūsu... Man kaut kur bija, man kā liekas, par šitiem visiem. Līdzekļi? Jā. Es par šo nešaubos, jo jautā, ko gribi, kādam no viņiem viss jau ir mašīnā. Ja, tas tikai bija tāds stereotips, kad sievietei mašīna ir tā kā rokas somiņas riteņiem. Izrādās arī kārtīgiem vīriešiem. Viss ir mašīnā līdz. Tā nav. Manā mašīnā nav viss. Pirmkārt, sāksim ar to, ka nav saimnieces mašīnā. Nu, tu jau apmēram sāc ielāgot, ja? Kurš ir? Nu, Valdis. Tas tev iespiedās prātā uzreiz, ja? Jā, tad to ielāgoju. Sandīs, jā, mēs. Jā, Sandīs. Jā. Un? Nezinu. Nē, tas īstenāja man neviens ar trešo kandidātu. Andri, izrāda, lūdzu panāc, izrādās, kad jūs neesat sapazīstināti. Jā, es esmu Andris. Iespējams, ka mēs tomēr esam redzējušies, bet... Sandra. Vai tā varētu būt? Ā, ar Sandru nē. Pirmais, tā kā, iespējams, palika tāds atdievus. Beidzot, es esmu ticis pie drušas, atslaidzinājos. Bet ļoti žēl, ka mani Anna redzēja tādu, nu, kā darbu rūķi, visu netīru, bet, nu, tagad dotajā brīdī es esmu vai. Tā kā septītajās debesīs. Šodien nopelnīšu kaut pāliņam ieraut. Riktīgi tā. Atpūsties. Starp citu, jā, Andri, tas ir tas jautājums, ko es nu tikai sapratu, es neesmu uzdevusi nevienam no jums. Par ģimenes kādu stāvokli, jā, par cik sievas, cik bērni. Bija precējies. Labi, stāsts. Sveiki, meitenes. Čau, kāds svaigs. Tagad es esmu savādākā skatā. Jā, svaigā. Principā es pat domāju, varbūt man ar kreklu uzvilkt. Bet tas, kāds bija viņa iznāciens ballītē, tas bija absolūti pārsteidzoši, ja? Viņš, acīm redzot, bija dušā un viņš ieradās kā absolūts svaigums, ja? Un tīri gludinātā, bezmaz iestīvinātā kreklā, ja? Un tā kā nekas nebūtu bijis. Nu, cepur nosti. Mēs palikām pusvārdā. Andris stāstīja par savu... Jā, es domāju, vai tas tiek rakstīts. Ja es atvainojuši, ka es pārtraucu. Tā brīvi stāstīja. Viskārtībā. Es domāju, ka droši. Jo tas, pieņemsim, man tas ir ļoti būtiski. Nu, būtībā dzīves stāsts ļoti īs. Apracējos ar meiteni, ar kuru jau bija pazīstams gan rīzvai skolas laikā. Nodzīvojām kopā 30 gadus. Piedzim divi jauki bērni. Meiteni un puisis. Un tad vienā jaukā dienā... Jauks. Nu, kas nu, vienā nu vienkārši tā, jā. Nu, viens uz vienu, tūs otrs uz otru. Vairs nekas nav kopīgs izrādās pēkšņi, jā? Nu, sākumā viss bija labi, pēc tam pēkšņi nu, viss palika. Nu, jā, nu. Tik dīvaini. Un tas sen jānotika, tas tie 30 gadus liekas? 11. gadā. Jā, man liekas, ka man garā runāšana Linitas draudzenes īpaši nenogurdināja, jo mēs atradām kopīgu valodu. Es tik ļoti novērtēju. Es saku, es tā esmu pieredusi visu darīt vienu, kas tik ļoti neierasti jūtos, ka man kāds kaut ko izdara manā vietā. Nu, ka man pašā nav jābizinē visu laiku, tas visa paktaņa. Mēs teorētiski varētu sarunāt, teiksim, tādu... Ko tad? Kaut kādu tikšanos, teiksim, katru mēnešu 15. datumā mēs visi sabraucam. Ā, visi? Jā. Braukt biežāk. Nu, lai nav tā bieži, bet, nu, pa mēnesim vien... pie viena, pie otra, pie trešā. Nevis vienā vietā. Nu, tā kā pie tevis. Jā. Nu, tad mēs... Pat tu sastādi sarakstu. Jā. Jo te vēl krāsnes jāpārbaudi, kā strādā ziema, nāk virsū. Andri, kā man patīk šī tā ideja, es pilnībā atbalstu. Jo es esmu par, nu, aktu mušu, nu, vienu dienu es varu dziedot, nu, kāpēc ne? Es nezināju, ka vēl ir aizķērušies pisi. Tādi cilvēki? Jā, tādi vīrieši, ko tev vārds es pateikšu. Man
pilnīgi nekas nav pretī, es arī labprāt iesaistos, bet man, no manas puses nāca ideja, ka varbūt nevienmēr šeit pie manis, bet varbūt, ka katreiz pie katra no dalībniekiem tas savukārt maz drusciņ būtu interesantāk arī man. Tā, nu kā jums te iet? Vislabīgi. Jā, garlaicīgi bez tevis. Tiešām. Jā. Es domāju, ka mēs varētu... Kāpēc mēs jau esam? Kāpēc mēs jau esam? O, kāpēc jūs esat šeit? Kāpēc, ka mēs nebūtu te visi, es jau nosaku Sandra vārdu, es vispār... Nebūtu mēs? Tas ir tik mīļi. Jā, tas uzsaukt, jā, ir, man patīk, jā, bet, nu, nav jau man viņu tik daudz, tur Andris palīdzējas, Andris visi, nu, kaut kā tā, kaut kur viens, sanāca tā, ka mēs viens no otru špikojām. O, Dievs! Mēs tiešām par to iedzeram? Par tevi? Jā. O, Dievs! Tas bija balsts trenējums? Jā! Laikam gan! Vai cik mīļi! Saskandinam! Labi? Saskandinam! Jā! Vai, uz kolosāli! Jo patiesībā, jā, tai meitenei nemaz daudz neko nevajag. Kurai? Nu, jebkurai faktiski. Nu, kādu nieku. Jā. Lai būtu smaids. Vai ne? Labi. Nē, nu, bet kā saka, vislabāk par vīrieti pasaka viņa sievietes smaids. Vai ne? Jā. Nu, jā. Tā kā... Nu, tad par tavu smaidu. Priecājos jūs visus redzēt burvīgi. Jā. Bučās visiem. Pēc mierīgās ballītes Linitas sētā ausis rīts. Un šodien saimniece puišiem sarūpējusi nemaz ne tik vieglu uzdevumu. Kungiem ir jāizdomā katram sava randiņa ideja. Uz randiņu. Es tik bieži staigātu uz viņiem, es varbūt varētu kaut ko piedāvāt, bet tas tā kā rāmur uz naglas. Randiņi priekš manis ir nevis uz tu, bet uz jūsu. Nu... Par šito lietu padomāt vēl vajag, ja laiks ir, tas ir, ja es šodien tikšu. Ja es šodien netikšu uz randiņu, man vēl būs vakars priekšā un visa naktas padomāt. O, super. Jā, es domāju, kaut kāds iemesls ir, lai es šodien netiktu uz to randiņu, uz šitā nukā. Ak, Dievs, cik forši, ka atpūsties, mēs drusciņu asmiņā pēc ar tēju. Interesanti. Kādas varētu būt tās randiņa idejas? Jebkurš ūdens droši vien varētu būt tas, jo sapņu randiņu varianti ir miljons, viss ir forši, bet tieši šodien šādā tveicē, man liekas, ka var izglābt tikai ūdens. Meitenei tas patiktu, es zinu, ka patiktu, un arī man, un es varētu palidināties ar gaisbalonu. Tikmēr Sandijs atkal ir ķirsī un štuko, kur varētu aizvest saimnieci. Ko lai izdomā tādu randiņš ar Linitu? Varbūt vienkārši pastaigi gar jūru vai kā tur kaut kā. Priežu, meža, smaržas, saulēni, pastaigi gar jūru, varbūt tāda ideja, kaut ko tā. Skaidrs! Katram kungam kaut kas ir padomā, bet tagad grūtākais uzdevums – sava randiņa ideju prezentēt. Žūrijas komisijā pati Linita Mediņa. Jā, es tevi gribētu uzaicināt uz randiņu. Tāds piedāvājums, nu, lai viss tur būtu tā. Varbūt tās nesarežģīti. Ja tev patikt, mēs varētu smilšu skulptūru izstādi apskatīt nedaudz, tur ir interesanti. Bet kur palika lidojums gaisa balonā? Protams, mums būtu pikniku groziņš līdzi. Mēs varētu atgriezties pie pils parkā, kur satikāmies. Tur gan iepazināmies, ok. Jā, un pastaigāt. Nu, lūk, tāds nopietnāks piedāvājums palidināties ar gaisa balonu. Ak, mīnās, man tā liekas, mēs tev runājām, ka tev tā kā patiktu. Nu, kaut ko tādas neesmu piedzīvojis. Jā, iedzert kādu šampāniešu glāzi. Bet ne šodien, es saprotu, tas nav šodien. Nē, nu tas tā perspektīvā, jā. Nu, es šobrīd esmu tādā posmā, kad man liekas, ka dzīve notiek šobrīd. Un ja tam nav nekāda termiņa, tad tas kaut kad visticamāk ir vienādības zīme nekad. Un tagad kārta romantiskajam Sandijam. Vienkārši tādā romantiskā pastaigā gar jūras krastu. Ja saulainā dienā un svaigu priežu meža smaržā
divvien tev patīk, tulībā. Ja? Jūras vilinājums tev ir tuvs. Jā, man kaut kā tas tā pieder. Mhm. Izveidināt galvu. Izveidināt galvu mats, jā. Brīnišķīgi. Bet es saprotu, ka man jāpadomā, ir protams, kāds mirklīts, protams. Jā, lai es varu izdarīt izvēli. Jā. Jā? Neko tādu baigi sarežģītu ar tā negribējās. Gribējās tā kaut ko vieglu, vienkāršu. Un arī, lai pašam ir patīkami un kopā jautrāk kaut kā tā. Tuk, tuk, tuk. Nezinu, kā pat to teikt. Kādā ziņā? Oi, man piedāvājumi ir daudz. Jā? Jā. Vairāk par vienu? Vairāk par vienu. Ok, nu bet ar kaut ko jāsāk. Es domāju, ja aizbraukti uz Dīķīti, tur pie uz, nu, tur uz to pasaku zemi. Un? Pamācīt tevi pazvejot. Akmīdā pasaulē. Pie dabas. Zivis tev ir tuvas, to es sapratu, jā. Jā, pastaigāt kaut kur, nu tā. Labi, labi, bet nu saprotu, ka man ir jāapdomā, jā, visi priekšlikumi. Un tad jau es došu kaut kādu ziņu, jā? Jā. Kas attiecās uz makšķerēšanu, arī viņa man nekad nav saistījis, bet es zinu, ka mana māsa makšķerēja. Un kaut kas, acīm redzot, tajā ir. No vienas puses, es domāju, varbūt, ka ir sevi jāizaicina un jāpamēģina tomēr, jā? Es vasaru katru dienu, visas šīs dienas, kamēr mēs ar jums netikāmies, manā dienas ritmā ietilpa, neizlaiž nevienu dienu rituāls, ka mēs ar Zuzi braucam uz laukuņiem, nu arī ar meitiņu, ja? Mēs vienkārši braucam tur, tā ir mana miera osta, mana enerģētiskā vieta, es tur smeļos harmoniju un tagad es vairākas dienas neesmu tur bijusi, un man tas tā pietrūkst, vienkārši tu valdi trāpīja desmitniekā, varbūt tā makšķerēšana nav tur tas galvenais, es vienkārši gribu pabūt tajā vietā, un es nezinu, kā tu tur jūties, nu tad jau to redzēsim, bet es labprāt dotos ar tevi vienkārši uz savu, jā, visforšāko vietu zemes virsū. Ar to makšķerēšanu, es, protams, nezinu, es neko nesaprotu, ne no makšķeres kātiem, ne āķiem, ne tārpiem, bet jā, nu, kaut kā man izvēl šovakaram. Viņa tāda uzvēja, nē, tas tur es jau tāds, ne, ko es pateicu prieš kam, un pēc tam, un viņa apgrieza to visu, pēc tam apgrieza tik ideāli otrādāk visu. Es šokā, pilnīgi, te liekas, pēc manis varēja redzēt, ka es pazaudēju valodu pilnīgi. Nu jā, un mājās policēm būtu ļoti jauki, jo es vienkārši pagatavotu kaut ko vakariņām. Ja? Skaidrs. Labi. Zarunāts. Ok, nu tad varbūt, es nezinu, laižam, ko tad mēs vilksim laižam. Laiku garumā. Tā ko? Ja? Cēpam. Un veiksmīgu palikšanu un ceru, sagaidīsiet ar vakariņām. Lai jums veicās. Viņa arī atbildēja uz tiem mūsu tur burvīgiem piedāvājumiem, sākot ar mani un Andri un beidzot ar Valdi. Bet viņa tā diezgan filigrāni to visu pasniedz un es biju nelielā šokā. Sandijam ar savu šoku nāksies sadzīvot virtuvē, tikmēr Valdis ar Linitu un Zuzi dosies randiņā. Vai kā tu pa otru galu iebrauc? Pa to pusi. Mēs vienmēr braucam un pa šo atpakaļ, bet nu starpības ir vispār nav nekādas. Pa pulkstenim. Nu, es otrādi vienmēr visu mūžu braucu, tāpēc es nu tikai piefiksēju to otru. Nē, mums vajag sagriezties otrādi, jo tad, ja līs lietas, kā tad es varu dibenu, nu vismaz būs skats uz dīķi. Nu jā, tad bija jā tā, ka man kaut kā liekas, ka visam ir jābūt tā, nu, tā kā es to esmu ieradusi, tā kā man šķiet komfortabli. Jā, jo lai kaut kāds skatījuši tāds, nu vismaz, saproti, kur tad es skatīšos, uz kuriem? Tā es iemūku un es skatos, makšķer kāds stāv un tu stāvi, nu. Šitā? Nē. Kā? Atpakaļ. Atpakaļ. Lai pa priekšu var redzēt, dzīt galva nav uz sāniem. Viņa tā ir bišķi tas cimperlīgums. Nu, bet es domāju, ka katrai sievietai ir vairāk vai mazāk, bet nu, katrai kaut kas ir. Vai, dieniņ, cik labs ūdenītis.
Pēc es tur pie krasta rekur peld, jo nevajag barot. Jā, jā, es zinu, tā ir brežiem, nevar ieiet peldēties, jo ir vesels bars ar tām sarkanām spurām. Izbadēju. Jā. Un kā gan labāk pievilināt izbadējušās zivis, ja ne ar īpašu zivju barību? Nu, pagaidu, es jau nezinu, kādam viņam jāizskatās. Tad vienmērīgāk nebūs, es domāju. Labi, ir. Te jau ir ok. Paņem rokā un uztais tādu bumbiņu saspiet. Oi, nē, to gan es negribu darīt. Man bija tāds sajūta, nē, kad es ar rokām, jā, man negribējās, jā. Ja būtu varbūt kaut kādi tie gumijas cimdiņi, vai tie pat vienreizējie, varbūt. Pacelu kāpu šitā tev uz augšu un šito tā pamet uz priekšu. Tas būs pilnīgi garantulīt viss. Nē, nu met iekšā. Jā? Jā. A kur tas āķis ir? Re, kur viņš ir. Dievs. Nu, nē, mešana jau. Hop, ir. O, tur jau lielās laikā. Viss, tagad vaktē. Es aizēju pēc man bumbiņas mešanā bija klasē vismazākais rezultāts. Kur tad atslēga? Es neizpildīju normu, tā kā man mešana nezinu. Atslēga? Atslēga ir paskatrēts. Kur? Tā. Bet nē, man nē, tur nevarēs šitam to. Ko tur man jau ir izčakarāt tās lēdzeni, man tur pašā jāslēdz. Atslēgšu? Nē, sabojās, pēc tam nevarēs attaisīt. Viņa uzticas vienkārši, viņa baidās to, ka nu, saprot, būtu kaut kā nu, savādāk pie tā visu piegājuši, jo viņa atslēgas man, viņa saka, apdruk salūzīs, kas pats tam man viņas sataisīs, par to viņa vairāk uztraucas. Nu, labi, es pierunāju. Jā, tikai es tūlīt ātri būšu apakaļ. Tikai šodien. Nu, es negribēju riskēt, jā, jo cilvēks pirmo reizi, ja viņš tāpat var tur stumt un mēģināt un griezt ar spēku, jo vīriešiem spēku ir daudz, un, nu jā, man likās, ka es to izdarīšu labāk. Un tikmēr Valdim jau pirmie lomi. Ak, Dievs, Valdi, tu man izķers visas zivis. Bet pasties kādas mahtenīgas. Ka Dievs. Nāc, pamēģini. Nu, labi, es pamēģināšu, tad tu atnesīs man krēsliņu lūdzu, ja? Pieziņas, nē, es nevaru skatīties to procesu. Jā. Man žāl viss dzīvniecības, bet tā pēst nav žāl. Jā, bez es nevaru. Tas, kad Valdim makšķerēšana ir sirds lieta, un kā to viņš dara tā no sirds, un ka tā ir tiešām viņa reāla aizraušanās, viņam tur tie visi knibuļi, vizuļi, jā, tur tā kā mantiņas, un to, ka viņš var dzīvniekus tur, un arī to tārpu spraut, to, ka viņš var, man pret to nav nekāda pretenzija, pilnīgi nekāda, nu viņš, jā, un viņš to dara, viņš acīm redzot nav nonācis līdz tai stadijai attiecībā pret dzīvo radību. Bet tas nav ne labi, ne slikti, un man pret to pretenzija nav. Tev raukonīt atspiežoties vieglāk turēt ir. Jā. Ņem šito. Nu, kur jātur? Nu, vienalga, kur tur šitien turi, un laid vaļā un cel augšā makšķerī. Tu saproti, kā ir tur ir jāizjūt. Parēc, kā mašīnai pedāls ir šito nejūt. Jā, pamēģini. Pilnīgi nejūt kaut kāds. Jā. Nu, nu, laid vaļā. Un tu tā kā gaisā celt, jā? Jā. Dievs. Un laid lejā. O, nu viss kārtībā. Jau labāk, jā? Un, super. Un tagad skaties uz pludiņu, viņš sāk dancot. Dievs, jau labāk. Redzi, jau sāk vēl viss ārā. Pap, vai dieviņ, cik maziņ, pati mazākā pasaulē man. Dievs. Nu jā. A, ko tu viņas tiešām izbadās šeit laikam? Nu, par ko es tev saku? Nobrobu, šito mēs palaidīsim atpakaļ, jā? Jo, tāds mazulīt. A viņas pēc tam iedzīvo, ka viņa palaiž apakaļ. Tieši caurumu lūpā. Jā. Nu, žāli. Viņas ar visu āķi var dzīvot. Tas āķis zivs izdala vielu, kas tu āķi ātri sāēt, un viņš pēc tam izskatāja ārā. Man lūdzu to krēsliņu, citādāk tas jau process nebeigsies. Tu tagad iemetīsi līdz pieķersats atkal nākošais. Nu, es iemetīšu, tu paturi makšķeri. Nu jā, un būs tā kā pirmīt, un uzreiz jau pieķerās, un atkal jāņem jau nost. Tu galvenais izvels, es to līdz būšu. Nu, tā kreklu jau ir. Opā! Un es čas jālaiž ir atpakaļ tas nabaks, nu? Nu es taču teicu, ka būs kā vienmēr. Pāds! Un ko lai es tagad daru ar viņu, nu? Nabaks pelt. Ar visu āķi, nu?
Šausmīgi. Nē, es nevaru. Šitas nav priekš manas. Man ir žēl arī to nabaga zivi. Es nevaru. Un arī to tārpu man ir žēl. Saprot, tas dzīve radība. Tu viņu mauc. Fui, nē, tas nav priekš manas. Es viņu nevilku ārā tīri tā iemesla dēļ. Nu, es to tik saprotu, ka zemapziņā es to sapratu, ka lai vēl to mazo mirklīt, kamēr valdes nepienāk, viņa vēl ir ūdenī, lai viņai vēl ir gaisa. Es tam izraudēšu. Es nevaru. Man ir žēl. Man gudīgi, man ir žēl. Kaut gan es esmu, nu, zīves es ēdu, man garšo, bet man... Kamēr Linita mēģina pārvarēt skumjas par izmakšķerētajām zivīm, mājās palikušie kungi, saimnieci un valdi sagaida ar vakariņām. Čau visiem, čau, kā jums gāja bez mums? Skumīgi. Ko sadarījāt, ko nesadarījāt? Viss notiek, bet Linitas vienīgais katliņš nokvēpis pavisam melns. Tas ir labi. Nopietni. Es apsolos. Mans vienīgais šīs izmēra katliņš. Notīrīšu. Jā, viņi varēs notīrīt? Varēs, varbūt. Jā, tur bija tāds teksts un izbrīna tāds runas par melno katliņu, ko es tur biju nokvēpinājis ārā. Mazliet bija tāds satraucies, bet apsolīju viņai, kad visu vērsīšu par labu. Vai cik skaisti, es vienkārši uzlikt. Baudu. Cik tev uzlikt? Uzdevums tika izpildīts, Linita bija apmierināta. Nu, tur varbūt kāds plusiņš no visu tā izveidojās klāt. Vai, kur tu jūs pierakīt? Smažo. Ļoti. Un kā mēs svaigā gaisā pavadījuši. Nu, es saprotu. Laiku tā gribās ēst, tad Dievs, cik labi, ka jūs būtu gatavojis. Gatavos svaigā. Kaut ko tik smuki smaržojoši. Nu, mēs tur kritiku un pretēt zīves. Sālīm, priekš manis bišķi neizrāvi. Jā, gadījumā. Tas ir brīnišķīgi, jo es jau ļoti maz lietoju sālu, to es nepaspēju badēju. Ja mēs atradām. Pagrabā noslēptu. Tātad šis, principā, pilnībā ir mans pasākums. A tas otrs katliņš, kas ir, tas ir uz pusēm taisīts. A kas tu ir otrajā? Aha, apēdiet, kas ir pirmajā, un tad tā būsiet to, kas ir otrajā. Sabredzi? Tā kā pārsteigums, kā vakar bija pārsteigums. Jūs man ar tiem pārsteigumiem, tas ir ārprāts. Nekad nevar zināt, ko gadīt. Un nekad neko nevar zināt arī no izbalsošanas. Ir pienācis brīdis, kad viens precinieks Linitai jāsūta mājās. Dārgie kungi, es gribu jums pateikt milzīgu, milzīgu paldies par to, ka jūs esat bijuši tik uzcītīgi. Un tik čakli un parādījuši sev patiešām no tās vislabākās puses. Runājot par konkurenci, es domāju, ka mēs visi esam diezgan spēcīgi un vienādās pozīcijās, bet es apsveru domu, ka jā, es Linitai simpatizēju. Es godīgi sakot nezināju, ka vēl ir tādi vīrieši. Nu, tas tā ir no manis, ja? Palina, bet diemžēl noteikmi ir tāda, kad viens no jums, nu, man ir jāsūt mājās, gribu es vai to negribu. Un tad, nu, man ir jāizdara šī izvēle. Mans izredzes par Linitas sirdi, domāju, ka ir 50-50. Bet pie manas saimniecībā šodien paliek Valdis. Pie manas saimniecībā paliek Sandīs. Paldies. Mīļš, paldies tev par dalību. Pat tiešām bija ļoti jauki un patīkami, un es ceru, ka mēs visi atbalstam tā ideju, ka mēs šādā sastāvā tiekamies. Noteikti. Vai ne? Jā. Brīnišķīgi, paldies tev. Paldies. Paldies. Nu jau par
Orlinetas sirdi cīnīsies vairs tikai divi kungi. Kā viņiem ies? Vai sirdis lūzīs kā pēperkoki, vai asaras par vaigiem ritēs kā pupas? To mēs redzēsim nākamajā epizodē. Atā! Tik forši! Varbūt tā ir mana misija pārsmīdināt tevi. Bet man tiešos nepatīk smieties, tas ir ārprāt.